ekspedīciju piedāvā Turkish Airlines, tērauda jumti Tode, lielveikals Nuko LV, gaļas pārstrādes uzņēmums Nākotne un Tērvete no pašu zemes nācis. Iepriekšējā sērijā mēs ieguvām lateksu gumijkoku plantācijā. Sapratām, kā jāģērbis audiencē pie Malaizijas karaļa, uzdevām jautājumus ķīniešu gaišruģim un iemācījāmies gleznot batikas tehnikā. Kopš senseniem laikiem Malakas šaurums bija ķīniešu un indiešu tirgotāju ļoti svarīgs tirzniecības ceļš. Tāpēc nav pārsteigums, ka šaurum abās pusēs sāka izveidoties lielas apmetnes. Vairāku gadsimtu garumā mūsdienu Malaizijas teritorijā radās un bruka valstis. Visvarenākā no tām bija Malakas sultanāts, kas izveidojās 15. Gadsimta sākumā ar galvaspilsētu brīnišķīgajā Malakā. Tomēr sultanāts pastāvēja tikai gadsimtu, līdz 1511. Gadā tam uzbruka Portugāļi. Tad arī sākās valsts koloniālais periods – no portugāļiem pie holandiešiem, no holandiešiem pie britiem. 1963. Gadā Malaizija ieguva neatkarību, bet šī pilsēta, Malaka, ir saglabājusi labu piemiņu par visiem saviem saimniekiem. Te viss ir sajaucies – kultūras, valodas, laikmeti un arhitektūras stili. Paskatieties uz visām šīm ēkām. Šis ir tā saucamais holandiešu laukums. Tā bija holandiešu valdības ēka. Kad holandieši aizgāja un visu pārņēma briti, ēkas tika pārbūvētas viņu vajadzībām. Tā skaitā arī tornis, kas uzbūvēts par godu karalienei Viktorijai. Malakā jums jāizmēģina kaut ko ļoti īpašu, šo transporta līdzekli, trīsriteni. Viņi lepojas ar savu darbu, tāpēc tos tik skaisti izdekurē. Kaut kas tik bezgaumīgs, bet reizē kaut kas tik apbrīnas vērts, jo nu kurš līdz tam vispār aizdomājās, ka tā arī var tāda karieta no Hello Kitty. Man krustmēt būtu laimīgi. Tā pilsētiņa, tās mazās šaurās ieliņas, mājas ar balkoniņiem, ar augu vīteņiem, atgādījiem Jūrlijānu. Kaut kur tāda Eiropa parādās. Man ļoti patika. Šī ir slavenā Malakas upe. Jūs noteikti esat dzirdējuši, ka Malaka bija slavena ar savām garšvielām. Tolaik kravas kuģi nāca pilsētā tieši pa šo upi. Cik jūsu valstī maksā viena burciņa melno piparu? Maza burciņa aptuveni 2 eiro vai 8 ringitus. Jā, bet tolaik, 15. Gadsimtā, 1 kilograms vietējo piparu nogādāts jūsu pusē bija 1 kilograma zelta vērtībā. Tātad 1 grams piparu atbild 1 gramam zelta. Tas bija tik ekskluzīvs, ka visu, ko nevarēja ielādēt kuģī, nodedzināja, lai ierobežot piedāvājumu. Un katru, kurš centās tos nozakt, nogalināja. Redzat šos varānus? Tos bieži var redzēt Malakas upes krastos, jo tie ir aizsargājami. Tos nedrīkst ķert un apēst. Kur gan tos ēdīs? Senos laikos visi tos ēd. Jā, varāni ir ļoti garšīgi. Par laimi, mūsdienu malakiešu kulinārijas gaume nav tik eksotiska.
Viszināmākais vietējais ēdiens ir rīsu vistas bumbiņas. Mums par lielu izbrīnu no vistas šajās bumbiņās bija tikai smarža. Es jūtu tā garšas buķa, tur iekšā ir kinza, tur ir vistas buljons. Tur ir universa garša. Buljonijā izvārts trīs jau. Nav nevainas. Nu, Rafaelo. Rafaelo. Gandrīz tā kā Rafaelo, tikai bez tās mandelītes iekšā, bez tā krēmiņa, bez tā kraukšķa apkārt, mums kopsies skaidiņā pārējais, viss ir tāpat kā Rafaelo. Jā. Mēs šo gaļu saucam par satē. Tie ir nelieli gaļas gabaliņi, cepti uz iesmiņiem. Vietējais šašliks. Tas ir ļoti vienkāršs, tradicionāls ēdienis. Tāpēc viņa cepiņa reāli lielā ugunī, nevis tā kā Latvijā zoglītē. Kod mērķīt saldā apkārtē. Jā. Šīs ir konfektes. Karamele no palmu cukura. Končas bija tādas, kurām var nolaust zobus un izraut visas plombas ārā. Pipermātra! Gribu pievērst jūsu uzmanību vietējo māju arhitektūrai. Paskatieties uz šo ēku. Aiz šīm durvīm ir vēl viena ēka. Holandiešu laikā zemes nodokli iekasēja atkarībā no mājas fasādes izmēra. Ja bija neliela fasāde, bet pagalmā atradās milzīga māja, par to nebija jāmaksā. Krāpšanās? Nē, tas bija legāli. Bet šī vieta tika uzbūvēta par godu Malaizijas un Ķīnas draudzībai. Vēsturiski 1403. Gadā šeit sākās ķīniešu klātbūtne. Te ieradās pirmais oficiālais Ķīnas pārstāvis. Un kopš tiem laikiem te sāka apmesties ķīnieši. Sākumā lielākoties tie bija dažādi tirgotāji. Lai nostiprinātu ekonomiskās un politiskās attiecības ar Padebešu valsti, Malakas sultāns pat apņēma par sievu ķīniešu princesi. Kopā ar princesi Malakā ieradās arī milzīga svīta. Tā ķīniešu tradīcijas un kultūra pakāpeniski ieplūda vietējā dzīvē. Vislielākā migrācija no Ķīnas notika vēlāk, britu kolonizācijas periodā. Bet tieši te Malakā uzradās pirmie Malaizijas ķīnieši, kuru tagad, starp citu, ir gandrīz 7 miljoni. Un tieši te var atrast vissenākās piemiņas par viņiem. Šis ir vecākais ķīniešu templis Malaizijā. Un tas ir vienīgais, kurā ir apvienots budisms, daoisms un konfucisms. Ļoti reti var sastapt ķīniešu templī visus kopā. Tu kļūdījies. Ķīniešu templī jāieiet vienmēr ar labo kāju, neuzkāpjot uz sliekšņa. Uz sliekšņa nekāpj, lai skatītos sev zem kājām un tādā veidā paklanītos templim. Budismu, daoismu un konfucismu bieži sauc par ētiskām reliģijām. Tajās nav dievu, bet priekšplānā tiek virzīti ētiskie ideāli, kas ticīgos saistā ar visuma vienotību. Budisms balstās uz mācību, ko izveidojis Siddhārta Gautama, zināms kā Buda vai apgaismotais. Saskaņā ar to, katrs cilvēks var sasniegt apgaismību, atsakoties no pasaulīgām vēlmēm ar pašdisciplīnas un meditācijas palīdzību. Daoisma koncepcijā neeksistē ne absolūta labuma, ne absolūta ļaunuma. Pasaulē viss ir relatīvs. Un tāpēc viens no tās pamatprincipiem ir pieņemt šo pasauli tādu, kāda tā ir, nemēģinot kaut ko tajā izmainīt. Konfucisms sludina Ķīnas filozofa Konfūcija mācību. Tās pamatnostādnes ir pienākuma, goda, cieņas pret vecākiem cilvēkiem un ziedošanās jēdzieni. Katram ir jāpilnveidojas attīstot sevī šīs īpašības, dēļ personīgās un sabiedrības laimes. Katrā reliģijā ir satiekās viens un tās pašas lietas. Vienas un tās pašas kvalitātes. Tikai vārdi ir drusku citi, kā tos nosaucam mēs. Mēs visi esam viens. Nu, mēs esam uz vienu mērķi, neatkarīgi no tā, kādā veidā mēs to darām. Ceļi ir dažādi tikai.
Lai aizdedzinātu vīraku, nedrīkst izmantot citu cilvēku aizdegtas sveces. Ja jūs to darīsiet, tad paņemsiet šo cilvēku problēmas. Mums ir jāaizdedzina no dievišķās liesmas. Pēc aizdedzināšanas jūs ejat pie katras urnas, veicat lūkšanu un katrā ievietojiet trīs vīraka kociņus. Mēs ticam, ka tā ir barība viņa pasaulē. Es sajūtu mieru. Tā sajūta bija ļoti harmoniska un mierīga un tādā nosvērta. Tas bija tas, kas man patīk. Tas bija ķīniešu templis. Šī ir mošeja, bet tur tālāk ir indiešu templis. Šo ielu mēs saucam par harmonijas ielu. Šeit visi dzīvo kopā vienu vietu, harmonijā. Tas ļoti labi atspoguļo, kas ir Malaizija. Valsts, kurā viss šīs lielās reliģijas un etniskās grupas dzīvo ļoti draudzīgi vienu otrai blakus. Dzīvojam visi šeit kopā. Un ar to mēs varam visi kopā darīt labākas lietas savai valstī, savai zemē un kļūt stiprāk kā tauta. Tā kā šī ideja man tiešām likās ļoti labi un pārdomāta. Starp citu, šādas harmonijas rezultātā savulaik Malakā radās jauna unikāla tauta – Baba Ņuņa. Nu, bet par to pēc reklāmas. Ekspedīciju piedāvā Turkish Airlines. Tērauda jumti Tode, lielveikals Nuko LV, gaļas pārstrādes uzņēmums Nākotne un Tērvete no pašu zemes nācis. Tagad es jums pasūtīšu vienu unikālu dzērienu, ko jūs noteikti iepriekš neesat garšojuši. Kafijas un tējas maisījumu vienā dzērienā. Kas radies tieši šajā reģionā. Mēs to saucam par tam, kas nozīmē maisījums. Tas var būt gan augsts, gan arī karsts. Es bažījos par to, vai vispār mani es varu iedzert kaut ko tādu. Man tāds kaut kas tas tā visā likās tāds... Tēja bija super stipra. Tad bija kafija, kura arī bija stipra. Un tad nācā piens. Un tad nāca vēl kondensētais piens, kurš izglābja visu vienmēr. Ārpats ir garšīgi. Man patīk, riktīgi. Super vienkārši. Es noteikti, noteikti mājās to izmēģināšu un uztaisīšu arī saviem draugiem un ģimenei. Nav nekāds brīnums, ka tieši šajā pilsētā, kur tik ļoti patīk visu sajaukt, pat tēju ar kafiju, parādījās Baba Ņuņa kultūra. Šī unikālā tauta radās, ka tie paši ķīnieši, kas ieradās Malakā 15. Gadsimtā, aprecēja vietējās meitenes. Uzzināt vairāk var etnogrāfiskajā mājā muzejā. Te viss ir iekārtots atbilstoši senajām tradīcijām, un saimniecei Sabrinai piemīt vienkārši satriecoša humora izjūta. Vispār, Baba un Ņuņa ir tiešie mantinieki tiem ķīniešiem, kas ieradās Malakā un aprecēja vietējās sievietes – malajietes. Mēs runājam par notikumiem pirms 500-600 gadiem. Un tādējādi viņu pēctečus, otrās paaudzes vīriešus, sauc par Baba, bet sievietes par Ņuņa. Baba. Ņuņa. Šī ir jaukta kultūra, ķīniešu tēva un malajiešu mātes tradīciju saplūšana. Tikai trijās vietās – Penangā, Malakā un Singapūrā – varēja sastapt šo Baba Ņuņa tautu. Lūk, tā izskatījās viņu viesistaba. Un blakus telpu sauc par tumšo istabu, jo vīriešiem nebija ļauts redzēt neprecētu sievieti. Tolaik viņi bija ļoti konservatīvi. Sievietes nerādījās publiskās vietās.
Bet kā gan sameklēt sev vīru? Visu organizēja vecāki. Izmantoja savedēju pakalpojumus, kuri gāja pa mājām un sarunājās ar vecākiem, kam bija dēli vai meitas, un centās izveidot labus pārus. Bagātos ar bagātajiem, nabagos ar nabagajiem. Tas bija stingri. Kad ģimene bija atrasta, noteica datumu, bet nevis satikšanos. Jaunais vīrietis kopā ar vecākiem nāca šurp, bet meitene aiz sienas varēja tikai slepus paskatīties uz līgavainu. Viņa redzēja mazliet vairāk kā neko. Kādā vecumā tolaik precējās? 15, 16, 17. 20 bija jau par vecu, neviens viņu negribēja. Bet tas vispār diezgan nežēlīgi 15-16 gadīgus bērns, kas viens otru nepazīst, vienkārši sapracina pēc tā, kad Džeks aiziet pie savas iespējamās līgavas mājā un kopā ar savu mammu, tas Džeks klausās kā līgavais sienas piestiņā vienkārši stampā zemes riekstus. Topošā vīra ģimenei bija jānogaršo ēdienu, ko pagatavojusi meitene. Ja garša bija laba, tad viņu bija vērts precēt. Tā arī izvēlējās. Man šķiet, ka es labi gatavoju. Es varētu būt laba ņuņa. Vispār jaunie vispirms aprecējās un tikai pēc tam pirmo reizi satikās, bet nevis vispirms randiņu un pēc tam kāzas. Kāzu ceremonijas laikā līgavai sejai priekšā bija plīvurs, un noņemot plīvuru, līgavainis uztraucās, gaidīdams pārsteigumu. Man patīk tā, ka viņiem tā pirmā kāzu nakts ir viņa pirmā satikšanās. Un tad tā pirmā kāzu nakts viņa iet guļamistabā, un tad ir viena gulta, uz kuras viņi sēž un aprunājas. Nu, tā teikt, iepazīst viens otru, pirms dodās gulēt. Un tāpat darīja arī precētie pāri. Jo tad, kad tu sarunājies ar vīrieti gultā, un no rīta, ja pajautā par šo sarunu, viņš atbildēs, nē, neatceros, es jau biju aizmidzis. Tāpēc viņi vispirms sarunājās, un tikai pēc tam gāja gulēt. Jā, ļoti laba ideja, jā? Un foršākais tajā vietā bija, ka mēs varējām uzvilkt viņu etniskos tērpus un mazliet savā ziņā. Pablēņoties, iejusties tā laika babas un ņuņas lomās. Es esmu ņuņa. Vai kāda no šīm tradīcijām, par ko jūs stāstījāt, ir vēl aktuāla? Nē, diemžēl jaunā paaudze vairs neievēro tradīcijas. Es nedomāju, ka tas ir labi, jo tā ir kultūra, kurai būtu vērts sekot. Tas būtu labi, ja jaunieši vairāk zinātu par savu kultūru. Baba Ņuņa tautas kultūra tiešām izzūd. Bet mums tomēr izdevās atrast cilvēku, kuram tā vēl joprojām ir tagadne, nevis sena pagātne. Viņu sauc Raimonds Jeo. Viņš ir kurpnieks trešajā paaudzē un ar rokām izgatavo īpašas kurpes, izšūtas ar pērlītēm. Šādas kurpes kādreiz noteikti bija katrai sevis cienošai ņuņai. Šodien Raimonda darbnīcā pircēji iegriežas reti. Bet neskatoties ne uz ko, viņš turpina darīt savu darbu. Jāsaka, šī konkrētā kurnieka stāsts ir drusciņi traģisks un loģisks un saprotams, bet traģisks tomēr, jo šī kultūra mirst ārā un faktiski šie kurnieka pakalpojumi vairs nevienu nav vajadzīgi. Šie ir tradicionālie apavi. Vai esat dzirdējuši par Baba Ņuņa? Katrai sievietei bija jāmāk izgatavot šādu kurpi pāri. Pirms kāzām topošajam vīram vispirms bija jāredz līgavas apavi. Sievietes to darīja ar rokām? Jā, daži mēneši bija vajadzīgi, lai izšūtu visu ar pērlītēm. Nē. Jā, Aija, vai nevēlies pamēģināt izgatavot tādas kurpītes? Un ja tev izdosies, tad varēsi aprecēt bagātu vīru. Bet tāda, kas nevarēja izgatavot apavu pāri, tika uzskatīta par slinku meiteni un varēja pat nesapņot par labu vīru. Bet sievietes no bagātām ģimenēm varēja atļauties pasūtīt šīs kurpes pie meistara. Vectēvs un tēvs nodeva man visas zināšanas un prasmes.
Tolaik visas apkārtnes sievietes te pasūtīja savu kurpes. Jo smalkākas pērlītes, jo dārgāki apavi. Vai šī ir jaunā mode? Jā, šī ir jaunā. Bet vai jums ir arī seni apavi? Jā, tur uz letes. Wow. Šīs ir kāzu kurpes. Tām ir jau 150 gadu. Cik skaisti. Joprojām labi izskatās. Redzat, ļoti mazs izmērs. Meitenēm sasaitēja kājas, lai pēda neaugtu. Tā jau ir vēsture, pie kam ķīniešu vēsture. To sauc par sasaitētām pēdām. Senos laikos Ķīnā meitenēm sasaitēja pēdas, jo mazāka pēda, jo sieviete tika uzskatīta par skaistāku. Tas ir briesmīgi. Toties tā varēja viegli aprecēt bagātu vīru. Sievietēm vispār nevajadzēja staigāt. Un visdēļ naudas. Visdēļ naudas, saka. Visdēļ naudas. Un tāda moda bija, nu. Jo mazāk kaņu, jo bagātāk vīru dabūs. Briesmīgi. Nu, briesmīgi vienkārši. Tas nav priekš manis. Paldies Dievam, es neesmu tā laika cilvēks. Ārprāts. Tas ir reāli iztās tā kā mazs bērnu kurpīt. Yes, like small child, like small children. Tā ir lotusa pēda. Zelta lotus. Trīs collas. Visskaistākais dāmas pēdas izmērs. Šis ir izmirstošs amats. Nākotnē neviens neko tādu nepirks. Visu importē no Ķīnas. Yes. Un ko jūs savā darbā mīlat visvairāk? Darināt apavus sievietēm. Tas ir visforšākais, kas var notikt šajos ceļojumos. Ir, tu satiec cilvēkus, kuri netērējas sīkumos un kuri dara un dara lietas, kas viņiem patīk un kuras viņi mīl. Un tas tā iedvesmo. Izejot no darbnīcas, mēs bijām pārsteigti ne tikai par to, ka jau sen iestājies vakars, bet arī par to, kā pārvērtusies pilsēta. Tā pēkšņi sagrāva mūs ar savām gaismām, bezgalīgo enerģiju un īpašu svētku noskaņojumu. Sākās vakara cēliens ar no kāda mūsu viesnīca trāpjās. Baigā sajūs un 34. Stāvā dzīvoja. Man baigi patīk. Tā man šķiet Āzija riktīt. Ne pa dienu, kā reiz naktī, tas nakts tirgus, kad sākās. Ejot pa ielu, mēs nonācām pie milzīgas skatuves. Karaoke! Pārsvarā tādī ļaudz gados uzstājā. Pie skatuves sešu skatītāju. Es domāju, latviešu opīšu nomītes kaut varētu tā, ja, kad ir uzlikta, nezinu, vecrīgā skatuve, kur veci ļaudis var iet izklaidēties, viens otru atbalstīt un dziedēt un priecāties par dzīvi. Hello! Skaņu puiši bija. Skaņu puiši. Man patīk, es viņus nosaucu par skaņu puišiem. You can sing? Yes. You can sing? Ok. Go there. Go there. Dāmas un kungi, pie mums ieradušies viesi no Latvijas. Sagaidīsim ar aplausiem. Uzstājas Aija Andrejeva. Jā, es teicu, tu pat iestudējis kustības bija. Es nezinu, no kurienes tas atnāca. Ir cita sajūta, ka tu kāpus skatos un tevi neviens nepazīst. Un ir tik forši. Baby.
visiem patika, jā. Are you a singer? Yes. Are you a singer? Go sing. Viņš dod man tos diskus, jau tos ārzem diskus, tās plates man dod un izvēlēs dziesmu vēl vienu. One more song, one more. Nu labi, one more. Jāni, dziedam kopu, dziedam. Ekspedīciju piedāvā Tērvete no pašu zemes nācis. Uzņēmums Nākotne. Lielveikals Nuko LV. Tērauda jumti Tode. Turkish Airlines. Sony Latvija.